Es gribu pateikt milzīgi paldies visiem tiem, kuri izteica gatavību šodien arī pastāstīt par to, ko jūs darat, ar ko jūs esat gatavi palepoties vai nodot savu pieredzi pārējiem kolēģiem. Bet tas, kas mums ir tāds lielākais izaicinājums, mums tātad ir katram iedotas 3 minūtes. Lai mēs šīs 3 minūtes varētu ievērot, Mārtiņš, lūk, lielisks kolēģis, jaunietis, tajā brīdī, kad jums būs palikusi tikai minūte līdz jūsu prezentācijas beigām, viņš sāks plivināt karodziņus. Jūs saprotat, ka jums jāsāk jau iet uz finālu. Savukārt, Alise šurpu. Alise būs tas aktīvais palīgs šeit priekšā pie mikrofona. Tātad, kolēģi, tie, kuri ir pieteikušies prezentācijām, jūs redzat secību, kādā notiks šīs prezentācijas. Kas jums ir jādara? Jūs neviens īpaši ārā no vietas nesauks. Kā iepriekšējais kolēģis runā, jūs jau stāviet vai nu vienā vai otrā pusītē, kur jums ērtāk ir iznākt. Kā tas kolēģis beidz, jau nākamais nāk šurp un palaiž šlaidus un sāk. Es nezinu, kā ir varbūt tās droši vien jau, ka gribēsies uzmest acis, bet atcerieties, kā ir pakausi, nedrīkst runāt. Tā lieta, kas ir ļoti svarīga, Alise palīdzēs tātad ar šo te klikšķīti, vai atdos jums rokā, vai kā tev, Alisīt, jādabū klikšķītis pie tehnikiem, ja? lai būtu. Nu, pamēģināsim, kā mums tas sanāk, jo mums īstenībā pats vēlākais ir bez 10:02 jābeidz, lai var paspēt zālē ienākt vēl pārējie kolēģi. Un vēl ir arī tas, ka mums ir dažiem kolēģiem jāsteidzas uz interviju Latvijas radio. Nu, mums ir arī jārespektē, ka viņiem arī ir noteikts laiks, kurā viņiem jābūt, tāpēc nekavēsimies. Jūs esat šobrīd saņēmuši ļoti daudz tādas lietas, materiālus, ko vest mājās, un es ceru, ka jūs arī paņēmāt dižošanās šos te aprakstus, kartītes, apraksts par to, kā piedalīties šajā te akcijā dižošanās, kur ir iespēja meklēt, uzskaitīt dažādus diškokus, un ir viena tāda interesanta lieta, tie, kas neiet dabā, viņi var uztaisīt testu, un testā atklāt, kas par dižu koku ir viņš. Nu, un tad var palepoties. Es, piemēram, esmu dižs bērs. Es nekad dzīvē nezināju, ka vispār ir diži bērzi, vienmēr par dižozoliem runā tikai, vai ne? Nu, lūk, arī daudz labas jaunas zināšanas. Nu, ko, mīļie kolēģi, sākam, bet mēs sākam ar video. Ar dažiem vārdiem, ok, lūdzu, Lelda, atkal daži vārdi tev. Sveiciens vēlreiz. Mārtiņ, lūdzu, neplivini karodziņu, jo man video jau ir 3 minūtes, bet ļoti ātri. Es pastāstīšu par 100 gadas akciju Latvijas karoga ceļš, kuras ideja radās 15. gadā 2x2 pasaules latviešu jaunatnes seminārā Ratniekos. Un Latvijas 100 gadas jauniešu rīcības komitejas svētku rota dalībnieki šo akciju realizē, es viņu vadu, un tas mērķis ir karogam apceļot pasauli un simbolizēt latviešu un visu Latvijai piederīgo vienotību un ticēšanu valstiskumam. Un piederība jau var būt ne tikai geogrāfiska, bet pa lielam jau tā mājo mūsu sirdīs attieksmēs vērtībās. Un šī akcija, šis projekts tik tiešām ir emociju stāsts un formāli, tehniski nemaz to nav iespējams izstāstīt. Tāpēc vislabāk būs, ja jūs redzēsiet video, kas ir samontēts vistiešākajā mērā no pašu cilvēku iesūtītajiem mazajiem fragmentiem. Un tā viņš ceļo no 2016. gada 15. decembra, pavisam drīz jau būs gads riņķī, un turpināsies 18. gadā un līdz pat 18. novembrim. Lūdzu video! Sinu tēva sētu nevajag.
Komunicējot ar šiem cilvēkiem, kuriem es ļoti gribu pateikt paldies plašajā pasaulē, es tiešām redzu, cik daudz viņiem šis karoks nozīmē. Un, jā, kā lielākos nākamā gada pieturas punktus, tikai gribēju pateikt, ka tās būs olimpiskās spēles, uz kuriem karoks dosies. Tā būs Krievija ļoti ilgu laiku, Francijā sagaidīs Baltā galdauta svētkus, būs Amerikā, būs Vācijā un būs arī Dienvidamerikā, pēc kuras atgriezīsies atpakaļ Latvijā. Kā paldies visiem, kas ir iesaistīti šajā akcijā. Tiešām paldies! Paldies, Lelde! Un aicinu arī savus tuviniekus, ģimenes locekļus, kas dzīvo pasaulē, sekot līdz šim karoga ceļam, vai arī, ja viņi vēlas, lai karogs nonāktu viņu pilsētā, droši rakstiet mums. Nu ko, iet vaļā, Gint, lūdzu, tava debija, tad ir uzreiz ir Ainārs jau kaujas gatavībā, Ilze, aiziet! Jā, labdien visiem! Mīļajiem kolēģiem ar dažiem, kuriem es esmu iepazinies un ticies pēdējo pāris mēnešu laikā. Mans vārds ir Gints Grūbe, un es tā ideja sākās savulaik, kad Rīga bija Eiropas kultūras galvaspilsēta, un programma Brīvības iela, kas bija viena no kultūras galvaspilsētas programmām, skaļi izskanēja pasaulē un atstāja rezonansi vēl līdz pat šodienai, un daudzas lietas turpinās. Un savā ziņā arī iecerētā Brīvības ielas programma Latvijas simtgadē ir turpinājums tam. Brīvības ielas Latvijā ir apmēram vairāk nekā 60 brīvības bulvāri, brīvības laukumi. Brīvības ielas nosaukums, ja es jums jautātu, cik pilsētās ir Ulmaņa iela, vai cik pilsētās ir Čakstas iela, vai cik pilsētās ir Raini, būtu vēl labāka situācija. Mazliet tas jūsu pacelto roku skaits būtu viennozīmīgi mazāks. Visvairāk iela nosaukuma ir dots vārds brīvībai. Un brīvība, kas nav ne personība, ne kas, tas patiešām ir sapnis. Ir 60, vairāk nekā 60 Latvijas vietās, ir dots ielas nosaukums sapnim. Tas ir ļoti specifiski Latvijai, nevienā citā valstī, nekas tam līdzīgs nav, cik mēs apzinājām. Un līdz ar to iecerētā Brīvības ielas programma Latvijas simtgadē, kas tiks realizēta 9 lielākajās Latvijas pilsētās, un kurām aicināts būs pievienoties arī pārējās Latvijas dažādās lielākas un mazākas vietas, būs stāsts par to, kā šis sapnis par brīvību notiek. Un šo brīvības jēdzienu mēs varam iedalīt divās daļās. Viens ir brīvība no kaut kā. Šie pēdējie 100 gadi, tie 100 gadi, kurus mēs svinam, tas ir stāsts par brīvību no kaut kā, kad mēs esam gribējuši šo brīvību iegūt. Un šis cīņa par brīvību no kaut kā ir apslēpta. Viņa ir apslēpta visas mūsu personīgajās biogrāfijās, viņa apslēpta ēku vēsturē, viņa apslēpta ielās, un tas visi šie sapņi kaut kādā ziņā ir ietekmējuši mūsu likteņus. Un ielu nosaukumi ir tikai tāda savu veidu zīmes šim kopējiem sapņošanas procesam. Un tas arī nav nevainīga lieta, jo, kā mēs zinām, kad mainās vāra, pirmais, ko viņi dara, viņi ielā maina nosaukums, domājot, ka viņi var izmainīt cilvēku domāšanu, vērtības, sajūtas. Un tāpēc no tā viedokļa tas ir labs akts, ko darīt. Un viena no inicitīvām, kas šajā kopējā procesā ir radusies no Rīgas, piešķirt jaunus nosaukumus vietām, kurām pienāktos brīvības vai kāds cits vārds. Rīga ir ideja nosaukt laukumu pie brīvības, pieminekļu par brīvības laukumu,
Liepājā ir ideja atgriezties pie Miķeļa Valtera ielas, kas bija viens no Latvijas neatkarības idejas autoriem. Jēkabpilī ir ideja par brīvības laukumu, kas ved no ceļa, kur ir dzimis Rainis. Tā kā ir daudzas un dažādas idejas. Kopumā deviņās pilsētās ir iecerēti divi lieli procesi un pasākumi. Viens ir aicināt es izstāstu pabeigšu, izstāstu aicināt cilvēkus, kuri aicināt iesaistīties plašus iedzīvotājus kopā ar muzejiem, muzeja darbiniekiem, vēsturniekiem, novadpētniekiem, skolām, veidot kopīgu brīvības ielas izstādi, kas būtu lietu, atmiņu, priekšmetu, fotogrāfiju, dokumentu stāsti, ko cilvēki ir glabājuši savās mājās, kuras liecina par šiem 100 gadiem un mūsu attiecībām ar cīņu par brīvību vai kā iegūt šo brīvību no kaut kā, jo nav nekā interesantāk par šo subjektīvo atmiņu vēsturi. Un tas būtu veids, kā iesaistīt plašus iedzīvotājus. Lielākā daļa no deviņām pilsētām ir gatava veidot šādu ekspozīciju un nākamā gada laikā atvērt. Otra lielā ideja, kas ir stāsts par atgriešanos mājās, tas ir nākotnes fórums vai brīvības fórums, proti aicināt cilvēkus, kuri ir izcili, kuri ir dzimuši katrs savā vietā reģionā, kuri var stāstīt par savu pieredzi, kuri var stāstīt par to profesionālām lietām, ko viņi dara, un zīmēt nākotni. Tātad zīmēt šo brīvību kaut kam, un šādā veidā visā Latvijā aicināt mūsu izcilības, kuras ir pasaulē vai Latvijā, atgriezties un runāt par to, ko viņi ir sasnieguši un kā viņi redz Jēkabpils, Jelgavas un Ventspils vai Liepājas nākotni. 4,5 minūtes. Paldies, 3 minūtes tiešām ir izaicinājuši. Man sauc Ilze Grēvela un es esmu no Vides izglītības fonda. Un es runāšu par projektu Tīra piekraste, dāvana Latvijai 100 gadai. Tā pārbaudīšu, uz kuru pusi. Jā. Tātad mēs aicinām ikvienu un visus tātad nokopt, sakopt Latvijas piejūras piekraste, kas ietver 500 kilometrus. Un ar šo iniciatīvu mēs mēģināsim cilvēkus uzrunāt un aicināt novērtēt mūsu dabas vērtības un bagātību un Baltijas jūras nozīmību, kā arī vērst uzmanību uz ekoloģisko situāciju Latvijā un, nu jā, un tā kā likt aizdomāties par atkritumiem, ko mēs atstājam aiz sevis. Tātad šī doma mums radās, es strādāju Vides izglītības fondā un projekts Mana jūra notiek jau 6 gadus, šis būs 7. Mēs mēnesī reizi ejam visus 500 kilometrus gar Baltijas jūru un noteiktos monitoringa laukumos tīram atkritumus. Un ar to mēs apzināmies, cik daudz mēs atstājam aiz sevis. Un tātad par šo iniciatīvu mēs esam saņēmuši arī Energy Globe balvu, kas piedāvā ilgspējīgus risinājumus un pievērš sabiedrības uzmanību un rada augstu tā kā cilvēku domāšanas un darbības izmaiņām. Bet šim es pārskriešu pāri. Un 2018. Gadā mēs vēlamies paveikt ko īpaši tātad visi kopā nokopt visu piejūras piekrasti, ties ir 500 kilometrus. Un mēs to nevaram izdarīt vieni, tāpēc mēs aicināsim gan pašvaldības, gan cilvēkus, gan arī jūs kā koordinātors būt mūsu draugiem un sadarbības partneriem un nodot šo informāciju tālāk. Un ar piejūras pašvaldībām mēs noteikti jūs aicināšu uz tikšanos pavisam drīz novembrī, decembrī uz klātienes tikšanām, ka mēs noteikti par šo projektu parunāsim sīkāk un izrunāsim mūsu sadarbības iespējas. Par to es arī, mans laiks ir beidzies, un es gribu jums pateikt pusminūtā. Kad tikos ar vienu pašvaldības pārstāvu un runājām, aizstāvējām šo ideju, un viņi teica, cik jauki tas ir tā kā sakopt savu māju pirms svētkiem. Tad mēs aicināsim sakopt mūsu māju Latviju pavisam neilgi pirms 100 gadas svinībām. Un cerot uz sadarbību un sakot paldies, Tīra jūra vieno.
Labdien! Liepājas pilsētā ir patiesi liels gods svinēt Latvijas valsts simtgadi. Aicinot pie sevis ne tikai liepājniekus, bet arī aicinot pie sevis visu Latviju un arī, protams, kaimiņu valstis, kas arī šajā 18. Gadā svinēs arī savās valstīs simtgadi. Tieši tāpēc Liepājas pilsēta, ņemot vērā, ka nākamo gadu Somija arī atzīmē savu valsts simtgadi, tad ņemot vēsturisko faktu, ka Somija jēgeri Liepājā 18. Gada 13. Februārī nodeva cienīgu solījumu un devās tālāk uz dzimteni izcīnīt valsts neatkarību, tad līdz ar to notiks šīs pasākuma cikls. Koncertzālē Lielais dzintars būs Somija jēgertiem veltīta izstāde. Tāpat tās notiks cienīgs dievkalpojums un tad noslēgumā koncertzālē vakarā sadarībā ar Somijas vēstniecību notiks arī svērku koncerts. Tad tālāk viens no maniem mīļākajiem projektiem, kas ir vērsts vairāk uz jauniešu iesaisti, tas ir jauniešu iniciatīva pilsēta izaicina, un aizsākums šī iniciatīvai būs lielkoncertā Liepājā Liepāja izaicina. Jau šobrīd Liepājas 7 jauniešu kolektīvi izaicinājuši 7 citu pilsētu kolektīvus no Jelgavas, Ventspils, Pierīgas, Rīgas, Ogres, un līdz ar to viņi lielkoncertā tad uzstāsies kopā gan ar atsevišķiem, gan ar kopējiem priekšnesumiem. Un jau mēneša beigās paši jaunieši liepājnieki tiks iesaistīti šo pasākumu plānošanā un īstenošanā profesionālajā vadībā, kopā veidojot Liepājas jauniešiem, strādājot pie scenārija, režijas, scenogrāfijas un publicitātes. Bet ar to viss nebeigsies. Pēc šī liela koncerta būs jauniešu kolektīviem projektu konkursu, kur esat visi aicināti uzrunāt savus pilsētas jauniešus un startēt un dāvināt šos koncertus arī citiem pagastiem pilsētām, saņemot līdzfinansējumu. Tālāk, tad ņemot vērā arī, ka nākamā gadā simtgadi svin arī Lietuva un Igaunija, tad Liepājā būs šis starpvalstu mūzikas projekts simtgades kvarteti, kur iesaistīts ir Baltijas valstis, un pirmatskaņojums būs Liepājā, un pēc šī pirmatskaņojuma būs arī koncerts Lietuvā un Igaunijā kā dāvana, tad šīm Baltijas valstīm simtgadē. Protams, Liepājā ir iesaistīsies starptautiskā akcijā Senā ugunsnakts, un līdz ar to. Liepājas pilsēta ir ļoti nozīmīga vieta Latvijas valsts veidošanā, un līdz ar to ir pagaidu valdības 6 mēneši Liepājā, kas tika aizvadīta 19. Gadā, tad arī par godu organizējam arī šos vēsturiskos pasākumus, un viens no tiem ir Liepājas teātra izrāde jaunuzvedumus Liepāja Latvijas galvaspilsētā, kas būs septembrī. Protams, Liepājā ir iesaistās Latvijas lielo pilsētu aktivitātē brīvības ielas stāsts, par ko jau pieminēja, un ņemot vērā vēsturisko faktu, tad šobrīd jau top izstāde patstāvīgi Liepājas muzejā pagaidu valdības 6 mēnešu Liepājā, kas tiks atklāta nākamā gada 2. Novembrī. Protams, kā citas pilsētas, arī Liepāja atzīmē 18. Novembra grandiozu diškoncertu un svērku salūtu, un Liepāja akcentēs scenogrāfijā koncertzālu lielo dzintaru ar video projekcijām un instalācijām. Un kā punkts uz i, Liepājai ir šis vēsturiskais rekonstruētais uzvedums kuģis Rātavas sagaidīšana Liepājā. Un šajā dienā Liepājai tad būs gods atkal būt vienu dienu kā Latvijas galvaspilsētai. Paldies! Labdien!
Arī Daugavpils nodam bija šī lieliskā iespēja atsaukties gan kultūras ministrijas aicinājumam, īpaši jau Jolanta Borītes aktīvajiem aicinājumiem paplašināt šī gada Latgales kongresa 100 gadus programmas, tā teikt, iespēdus un atskaņas visos Latgales novados. Un viens no... Un viens no šādiem pasākumiem, kas notika ļoti skaistā pavasara 21. maija dienā, bija Mākslas svētki krāsas karogā, kurā pulcinājām korus, deju kolektīvus, folkloras kopus, vokālos ansambļus, arī māksliniekus, pazīstamas grupas, solistus vienā tādā lielā, patiešām ļoti skaistā sirsnīgā pasākumā, kurā tādā ļoti spilgtā sinerģijā tiešām vienojās mūzika, deja un arī vizuālā māksla, kas varbūt bija tāda novitāte, jo tieši varbūt ar mākslas līdzekļiem, ar vizuālās mākslas līdzekļiem var izteikt mūsu dzimtenes patiešām izcilo skaistumu. Šajā pasākumā ļoti nozīmīga un pati centrālā vieta tika ierādīta mūsu valsts svētumam karogam un bija paši garīgs rituāls baznīcā, gājiens, arī pats koncerts. Patiešām bija veidots tā, lai mēs katrs tur esošais, gan skatītājs, gan dalībnieks justos patiešām ļoti kā latvietis, kā latgalietis un ļoti piederīgs savai Latvijas valstī. Tāpēc vairāk jauku fotogrāfiju, video mirkļu mūsu Daugavpils novada mājaslapā daugavpilsnovads.lv. Un tad vēl nākamais notikums, ko mēs rīkojām ar Latvijas mērķprogrammas Latvijai Latvijas 100 atbalstu, tātad šī nometne jauniešiem Raiņa mājā Berķenelē ar zīmīgu nosaukumu Jauno sapņu no Raiņa, kurā pulcinājām 15 jauniešus uz vienu nedēļu, jaunieši no audžu ģimenēm, no bērnu namiem, ar izglītību, kādu visbiežāk viņi ir ieguvuši savās visbiežāk vēlreiz atkārtoju bilinguālajās, tā saucamajās skolās, ar grūtībām izteikties labā latviešu valodā, tomēr pamanījumā, tomēr ar ļoti dziļu iekšēju un iepriekš jau iemācītu vai izjustu Latvijas patriotismu, kas, protams, atvieglināja mūsu uzdevumu strādāt ar šo grupu. Mēs aicinājām tāds izcils manā skatījuma ekspertus, kā rakstnieca Noru Iksten, mākslinieku Aivaru Vilipsonu, aktieru Gundaru Apoliņu, arī vietējos Valentīnu Lukaševiču, Mairitu Folkmani, lai tātad tiešām veidot ļoti nu, tādas garīgas, radošas sarunas ar šo grupu. Un es domāju, ka tas mums ļoti izdevās, un varbūt dažkārt šī sākotnēja baltās bērnu lapas tika spilgti aizpildītas, un es domāju, ka tieši ar šo nelielu itkā, bet ļoti sirsnīgo notikumu mēs veicām vislielāko ieguldījumu mūsu jauniešos Latvijas 100 gadiem. Un visnobeigumā vēl trešais pasākums, kur vēl mēs visi varam un aicinu jūs pieteikties, tas ir 9. un 10. novembrī Latgales kongresa pasākumu notikumu noslēguma konference Skrinta muzejā Daugavpils novadā, runāsim par saviem izciliem novadniekiem, Raini, Vili Siliņu, Brāņiem Skrindām, 100 gadus kongresa un Latvijas valsts veidošanas, tātad visdažādākojos vēsturiskojos aspektos. Paldies, aicinām sadarbību! Labdien visiem, Mārups Novads, ģimenei draudzīgā pašvaldība. Esam ļoti tuvu Rīgai, bet mums gadā piedzimst apmēram pie 400 mazuļiem. Tāpēc nākošo gadu es jums visiem novēlu neapmaldīties un nesadegt šajos divos vārdos Latvijas 100 gadi, bet mīļi un sirsnīgi svinēt svētkus. Un,
Mūsu nozīmīgākās, mēs līdzīgā 2015. gadā svinējām savu novada 90 gadus, tā mēs arī svinēsim katru mēnesi, skaisti svinēsim savus svētkus un Latvijas dzimšanas dienu. Tātad ļoti īpaši ir fotoakcija Mana ģimene, kur visās skolās ģimenes ir aicināts fotografēties un pēc tam taps liela vides fotogrāfijas, kurās varēs redzēt gandrīz visas Mārupes ģimenes. Un ļoti interesanti ir šī Tobago. Mēs, mūsu iedzīvotājs savā dīvānā atrada vecās notis 39. Gadā. Operā jau tika atskaņota folk opera Tobago. Parādījām diriģentiem un nākošu gadu 17. Novembrī 20 minūtes no visu šī lielā noša materiāla mēs atskaņosim savu Tobago. Un, protams, esam goda aplī un esam visur kopā un šajā skaistajā plānā ir ļoti daudz pasākumu un ļoti skaisti, viss ar sirds mīlestību. Tāds ļoti īpašais ir projekts Omītas leģendas, kuras mums ir jau sākušās. Un mēs katrā ciematā šobrīd aptaujājam tās mīļās Omītas, kas ir iebraukušas Mārupē no Krievijas, no Baltkrievijas un, es nezinu, no visas plašās bijušās Padomju Savienības. Un viņām ir tik kolosāli stāsti, ka šobrīd vienkārši es esmu sajūsmā par to, ko mēs šobrīd atrodam, lai pēc tam jau muzejā mums būtu kolosālas jau ekspozīcijas par mūsu Mārupes omītēm. Šeit jūs varat droši izlasīt, bet tas viss mums ir uzsācies un viņš sākās ārkārtīgi sirsnīgi un jauki. Nākošā dāvana. Trīs nedēļas atpakaļ mums ir Mārupes novada tautstērpu raksts un mūsu skaistā josta ar Māras krustu un āboliņu lapiņu. Un es domāju, ka dziesmas svētkos nākošu gadu mūsu novada vadība gājien priekšā noteikti ties kaut kā īpaši ļoti skaisti, jo Mārupē nav tikai tomāti un gurķi, bet Mārupē ir mūsu ģerbonī šī āboliņa lapiņa, ko mēs nākošu gadu simtgadē noteikti celsim atkal godā un mazliet strādāsim ap to. Un šie ir tie nozīmīgākie, un tad mums arī mazā Mārupīte, kas ir ceļš uz Daugavu, uzņēmēji nāk pretīm un būs mazo kuģīšu regate, kas arī būs ļoti interesants savilkts kopā ar vēsturisko lapiņu mūžu un Rautenfelda mūžu, bet ir tā, ka mēs visi kopā arī strādāsim pilnīgi visas nozares šeit. Zenta Mauriņa, mums tik daudz pieder, cik mēs paši ar savām rokām varam nopelnīt, paši ar savu garu uzcelt, paši ar savu prātu izgudrot, paši uzdāvināt un beidzot paši savā sirdī izturēt. Pazuduši esam, ja gaidām, lai citi mūs celtu, atzītu, stiprinātu, aizstāvētu un aplaimotu. Tā kā paši vien savās sirsniņās veidosim svētkus. Viss! Labdien visiem, Salaspils novads. Tad tā, šī gada vadmotīvs moto tā ir griba, un tāpēc Salaspils novads izsludinājusi projektu konkursu ar mērķi iesaistīties iedzīvotājiem biedrībām un veidot savus svētkus. Tātad gribu piedalīties un pašiem radīt. Un projekta ietvaros radīt vairāki projekti, to starp pirmskolas izglītības iestādes saime projekts, ies saimes Baltā galdauta svētki, kurā rezultātā tika iegādātas stelles, kurās bērni paši varēja aust, mācījās aust, un tāpēc arī jau uz šī gada Baltā galdauta svētkiem tika uzausts pats savs baltais galdauts. Un arī, protams, viņi varēs turpināt šīs prasmes. Novadā Baltā galdauta svētki tika nosvinēta kopā, ar sanākšanu kopā, ar koku stādīšanu, ar puķu sēšanu, ar radošām darnīcām un ar sarunām ar novadniekiem, ar kuriem lepkupojamies. Nākošais līdzīgi, kā tika apludināts staburāks, lai uzcēltu Rīgas HES, Salaspils novadā zem ūdens palika teju 200 doles salas iedzīvotāju māju. Un tāpēc šogad tika atklāts ansamblis par godu Daugavas dzelmē zudušajām mājām. Kā redzam, piemiņas zīmēs tika izmantot Latvijas laugakmeņi, un no šīm
fotogrāfijām un viss maksimāli tuvu līdzīgi, kā tas viss notika, atceroties par to, kas ir Daugavas dzelmē. Tātad nākošais pasākums, kas notika jau septembrī, par laiku, par latviešu strēlnieku pulkiem, tā ir Latvija vēl pirms Latvijas, tātad pirms 100 gadiem, kad valsts vēl nav dzimusi latviešu strēlnieku pulki, viņi ir cīnās kopā ar Krievijas karapulku Salaspils un Ikšķils novados. Viņi cīnās ar vāciešiem, lai nosargātu galvaspilsētu. Tātad ir vēsturiskās Juglas kaujas simtgades. Tad mēs Salaspils novads kopā ar Ikšķils novadu rīkoja virkni pasākumu. Tās bija izstādes piemiņas brīdis kapsētā. Un arī atraktīva un izzinoša autoorientēšanās pasākumu ģimenēm. Tātad dažādām auditorijām. Dzimšanas diena tie ir ne tikai svētki un atmiņas, bet tās arī ir dāvanas. Un jau šogad Salaspils novadā ir tapusi šāda te siena Daugavpils šosejas malā, kuru gleznojusi grafitī mākslinieks ar sagvārdu Kivī. Un kā mēs redzam, tad pamatā ir Salaspils senās kapurotas elements. Un otrs, kas drīzumā būs, un pašlaik jau ir uzsācis projekts, ir Nacionālajā botāniskajā dārza simtgades dobe, kura, protams, viss krāšņāk uzdiedēs ap 19. 20. Gadu, kad ieaugsies šie te visi augi, tad laipni lūdzam uz Salaspili. Un vēl viens liels tuvāks notikums, kas būs pavisam drīz, mums kultūras namam Rīgava, ir 50 gadu jubileja, tādi puse no Latvijas dzimšanas dienas. Kaut kas liels, grandios, ko mēs dāvinam savai novadam. Paldies! Labdien, es esmu Līga un iepazīstināšu jūs ar Kandavas novada pašvaldības lielākajiem projektiem Latvijas simtgades ietvaros. Kā pirmo minēšu dzeja izdaļo Kandavas vecpilsētu, kura ietvaros, projekta ietvaros ir plānots ar dzejas rindām apgleznot 5 Kandavas ēkas. Tiks izmantoti šādu dzejnieku dzeja: Guntara Rača, Knuta Skujnieka, Ulda Ausekļa, Maijas Laukmanas un Leona Brieža. Plānots, ka šogad jau mēs divas fasādes pabeigsim, un tad atlikušās 3 nākamajā gadā. Otrs projekts. Nākamais gads Kandavas novadā tiks pasludināts par valodas gadu, jo mūsu novada izcilajiem valodniekam Mīlenbacham būs 165 gadu jubileja. Tādējādi 18. Gadā tas tiks piepildīts ar tematiskām aktivitātēm. Kā piemēru var minēt arī jau šogad notikušu pasākumu orientēšanās spēle Latvija, kur Mīlenbacha vidusskolas stadionā tiek izveidota Latvijas kontūra, un ik viens interesants, tā skaitā arī skolēni, dodas orientēšanās spēlē pa šo Latvijas kontūru, meklē pilsētas, ezerus, kalnus un dabas parkus. Un nākamgad, atzīmējot mūsu valsts simtgadi, iecerēts pārbaudīt skolēnu zināšanas literatūrā, kontrolu punktus papildinot ar mūsu rakstnieku dzimtajām vietām. Bet par projektu, kas arī redzams ir šeit, valodas pagraba izveida Kandavas novada muzejā. Šīta projekta ietvaros tiks pārbūvēts Kandavas muzeja pagrabstāvs, un tur tiks ierīkots valodas digitālā krātuve, kura iepazīstinās interesantus ar novada nemateriālo kultūras mantojumu. Piemēram, Kandavas novadam raksturīgākie vietvārdi, personu vārdi, tautas dziesmas teikas, sakām vārdi, nosaukumu un ēdienu receptes. Digitālajā krātuvē interesantiem papildus būs pieejama interaktīva spēle. Un arī valodas gada ietvaros ir nākamā aktivitāte projekts pie Kandavas Mīlenbacha vidusskolas parka,
iekārtot parku pie vidusskolas, kurā centrālajā daļā tiktu uzstādīts saules pulkstens, kas veidots kā grāmata par godu valodniekam Kārlim Mīlenbacham. Un vēl pavisam īsi, 28. oktobrī Kandavā notiks kafijas un tējas svētki, un šis pasākums tiek iekļauts arī Latvijas 100 gadu goda aplī. Tā kā aicinu visus 28. oktobrī braukt skatīties šos svētkus. Labdien, no Amatas novada. Mums novadā, protams, ir paredzēta diezgan daudz pasākumu, bet es jums tomēr pastāstīšu par svarīgākajiem pasākumiem, svarīgākajām lietām, jo tam, kur mēs redzam to lielāko būtību, ir to, ka šajā ejot uz šo 100 gadu un Latvijas 100 gadē mēs tomēr izdaram ļoti būtiskas lietas savā novadā, mēs nodefinējam vērtības un izveidojam tradīcijas, un to jau mēs esam sākuši darīt. Un viena no tādām lieliem darbiem, ko mēs daram, ir ārājušu attīstību. Tā ir teritorija, kur savukārt bija, savu laiku bija ļoti aktīva, kas ir faktiski tā vieta, kur ir aizsākusies Latvijas zemūdens arheoloģijas vēsturi, ja tā varētu teikt, kad Jānis Apals tur atrada ārājušu ezera pili, to izpētīja un izcēla saulītē. Un savulaik ārājuši un tā apkārt bija ļoti aktīva, radoša, darbīga vieta, un tad bija tāds pagrimums. Un to mēs tagad mēģinām labot un atkal veidot šo vietu kā tādu kultūras un turisma spēcīgu galamērķi. Ja jūs šobrīd aizbrauksiet uz ārājušiem, tad jūs redzēsiet, ka tur ir būvlaukums, jo ir stalažas visur, ir gan skolai apkārt, ir stalažas, un skola tiek veidota ar pilnīgi jaunu konceptu, un tā arī pārvērtīsies par kultūras un izglītības centru, ne tikai par pamatskolu. Pašvaldība ir pārņēmusi no valsts ārājušu arheoloģisko parku, un tas ir mūsu vislielākais izaicinājums, un tur nākošo gadu taps apmeklētāju centrs. Un jau šobrīd esam daudz remonta lietas izdarījuši. Ārājušu veidzirnavas mums jau ir, bet tās šobrīd tiek remontētas, lai tajās varētu malt graudus. Mums ir jau vienošanās ar saimniekiem, kuri sēs rudzu graudus, un tas viss process būs redzams gan kā graudi tiek malti, gan tas, kā tiek cepti maizīti, jo ārējuši veidzirnams vistiešāk asociējās ar maizes dienām jūlija pēdējā svētdienā. Tāpat arī ārējuši baznīca, kuras ilgus laikus stāvēja stalažās, tagad stalažas nost, interjers ir izlabots, un šobrīd to iekšā. Un šie visi procesi notiek kopā, sadarbojoties gan vietējiem turismu objektiem, gan uzņēmumiem, gan vietējai kopienai, vietējiem cilvēkiem ar saviem stāstiem, gan arī pašvaldībai. Pie mums vienosies 17. jūnijā arī Latvijas goda aplis, un mēs kā tomēr Amatas novads ir lauku teritorija, un tā mēs sevi arī pozicionējam, un tie daudzie pasākumi, kurus mēs tādai plašākai ārpus Latvijas un Latvijā pozicionējam, tie tomēr uzsver šo lauku romantiku. Bet brauciet ciemā uz zaļajām brīvdienām, tur būs ļoti interesanta multimediāla izrāde oriģināla darbs, ka mūziku rakstījis Edgars Raginskis, un tā būs Inga Stropas režija, kā tad no viscenākajiem laikiem veidojas Latvijas valsts. Un vēl mazlietiņ ieskicēšu arī vēl citus pasākumus. Daudziem ar Melānijas hronikas filmas iznākšanu tapa pazīstams Melānijas Vanagas vārds, taču tā ir rakstniece, kas ir dzīvojusi un darbojusies mūsu novadā, un daudzi zina viņas grāmatu Veļupes krastā par dzīvi Sibīrijā, bet tā nav viņas vienīgā, viņa bija izcila novadniece, un viņas tā lielākā vēlme, vēl tiekoties ar muzeja direktoru, ir bijusi, cik labi būtu, ja Amatas pagastu stāsti būtu apkopot, ja tas, ko viņa darīja, viņa staigāja gar Amatas upi, viņa pierakstīja, viņa zīmēja, kas tad tur
ir redzams, tas viss ir saglabāts. Un Melānijas Vanagas muzeja direktori turpina šo darbu un kopā ar vietējiem cilvēkiem. Tas viss būs redzams nākošo gadu brīnišķīgā izstādē. Un tad tāds satelīta pasākums, kas nu, tiešā veidā nav saistīts ar to, bet tomēr notiks visu vasaru nākošo gadu, izbrien amatu supi. Tātad tā ir tāda krastošana. Tas būs akcijas vasaras nedēļas nogalēs, brīdienas pamatu supi, jo amatu supi nav tik dziļa un vasarā ir tīpaši tur nav ūdens. Un tad gribu arī pateikt, kad mums būs mēs šobrīd notiek infrastruktūras pielāgošana cilvēkiem ar īpašām vajadzībām Spāris Mužas rakstnieku parkā un tiek veidots tāds īpašs terapeitisks parks cilvēkiem ar, nu, jā, ar īpašām vajadzībām. Un tad visbeidzot gribu pieminēt dažus starptautiskus pasākumus Zaubi Savēls kulināro festivālu, kur arī mēs ejot uz Latvijas 100 gadu uzsākām kā tādu tradīciju, tagad tā atkārtojās katru gadu. Un nākošs, kad būs daudz plašāk gan ar pavāru meistardarbnīcām, gan ar dažādām degustācijām. Un Ģikšu nakts pagājušo gadu nosvinēja 10 gadu jubileju, nākošs gads svinēs vēl vairāk un vēl trakāk. Prociet ciemos, paldies! Mēģinam, kolēģi, jā, mēģinam tempu lielāku, jā, un Mārtiņ, tu uzstājīgāk celies kājās. Tā, labdien visiem, sveicieni no Madonas novada. Esam atvērti ar idejām bagāti, un kā paši atzīstam, 2017. Gadu esam aizvadījuši tādā kā 3G zīmē. Zem šiem atslēgas vārdiem 3G, mēs slēpjam 3 vārdus. Tas nozīmē, pirmais atslēgas vārds, kas raksturo Madonu, un tās atpazīstamība ir gailis. Domājot par Latvijas 100 gadi un cinot Madonas pilsētas 90. Jubileju, pilsētvidē šis novada simbols ienāca kā vides objekts visdažādākajos veidos, un viņš arī turpinās ienākt. Novietots pie dažādām pašvaldības iestādēm, iebraucējiem mūsu viesiem noteikti ļoti bieži, vairs nav jādomā, kas atrodas ēkā aiz šī gaiļa. Otrs atslēgas vārds ir gaiziņš. Bez gaiziņa noteikti nav iedomājums ne Madonas novada vārds, ne Latvijas vārds. Gaiziņā notiek visdažādākie pasākumi ziemā. Katrs var mēģināt ar savu spēkratu uzbraukt visstāvākajā nogāzē, tiek atjaunotas gaiziņa karnevāla tradīcijas. Rudenī populārs ir skrējiens Golgātā, bet kādu ļoti jauku tradīciju, ieskandinot Latvijas valsts 100 gadi, šogad maijā iedibināja Madonas valsts gimnāzijas skolēni un pasākums sadziedāšanās no gaiziņa Latviju redzot notiks arī nākamā gada 3. maijā, uz ko tiks aicināti Latvijas jauniešu kori. Un trešais atslēgas vārds ir garša. Garšas mēdz būt dažādas. Tās vajag ieraudzīt, sajust un izbaudīt. Madonas tādā tradicionālā veidā tūrisma akcijā izbaudi Madonas novada garšu 2017. Viens no pieturu punktiem ir mājas vīna ražotne Domu pietura Madonā. It kā tradicionāla amatniecības mājražošanas nozare, bet mēs ļoti lepojamies ar šo labo gariņu. Kas ir šīs mājas saimnieks, tas ir Kārlis Dumbrājs, un viņš ir viens no 12 varoņiem dokumentālajā filmā Piedzimt kopā ar Latviju. Un viņa dzimšanas diena ir šī diena, svinama kopā ar Latvijas dzimšanas dienu. Neskatoties uz cienījamo vecumu, kungs ir ļoti dzīvespriecīgs, darbīgs, viņš neliedz pieredzi, uzņem savās mājās viesus un savu vīna darīšanas prasmi nodot tālāk meitai un mazmeitai. Ja gailis, gaiziņš, tās ir tādas lietas, kas ir diezgan nemainīgas, tad garšu var nemitīgi ne tikai uzlabot, bet arī radīt no jauna. Un tādi arī esam mēs radīt un skatīties uz priekšu. Un nākamais gads Madonai noteikti aizritēs jaunatnes zīmē, jo tā ir iegūsi titulu Latvijas jaunatnes galvaspilsēta 2018. Un, protams, arī militārā parāde 4. maijā notiks nekur citur kā Madonā. Brauciet ciemos, Madona ir pilsēta, kurā esi gaidīts.
Kas man ir jāspiež? Man nu jau viena minūte palikusi. Elisī, tu varbūt var sākt stāstīt, un tad teiksim, ka viņi tagad jau mēģina. Labdien, mīļie tautieši! Mani sauc Alīsa, pārstāvu Cernikavas novada tautasnama Ozolēna vadītāji. Pastāstīšu jums par trīs aktivitātēm, kas vistiešākā mērā iesaista mūsu iedzīvotājus, bez kuriem šīs aktivitātes nespētu notikt. Un tātad pirmā no tām ir izstāžu ciklu triloģija, kuru mēs sākām īstenot jau 16. Gadā. Tie ir kopā trīs izstāžu cikli, 16. Gadā Latvijas matērija, Latvijas garš šogad un nākošu gadu mēs sapņosim par Latviju. Vēl neesam izsapņojuši līdz galam, bet līdz janvārim pagūsim. Kā tas izpaužas astoņas tematiskas izstādes gadā? Latvijas matērija bija stikls, papīrs, sāda, akmens, māls, koks, jeb kas ir sastopams Latvijas vidē. Un izstādes nav pierastajā formātā nāc un skaties, bet mūsu formāts ir nāc un piedalies, jo bez cilvēka klātbūtnes tas nebūtu iespējams izstādēs. Protams, ir tradicionāla izstāde telpiska vai pie sienām skatāmā par konkrēto tēmu, bet katrā izstādes atklāšanā mēs piedāvājām šo matēriju, materiālu sataustīt, izbaudīt, apskatīt, kā viņa skan, kā to var sajust uz ādes, ko ar Latvijā sastopamām vielām un matērijām var radīt. Arī izbaudīt uz ādes un Pētera Sidera mākslā. 17. Gads, kas vēl šogad turpina notikt, ir izstāžu cikls ar nosaukumu Latvijas gars. Tur mēs runājām un pētījām tādas garīgas tēmas, kas ir teātris un kino, mūzika, māksla un tamlīdzīgi. Un katra šī izstādes atklāšana vairs nebija radošo darbnīcu, bet gan ar sarunu par konkrēto tēmu un kā šodienas Latvijas kultūras cilvēki sajūt. Jā, man jau laiks sāk beigties. Savukārt, es atvienu, 18. Gadā mēs īstenosim izstādes par tēmu Latvijas sapņi ar dažādām performancēm māksliniekiem. Otra aktivitāte ir mūsu novada iedzīvotāju darinātas atklātnes, kuras mēs esam arī sabalsojuši piecas tādas skaistākās iedzīvotāju prāti, un tās mēs šogad 18. Novembrī izsūtīsim visiem mūsu draugiem radiem ārzemēs ar aicinājumu sagaidīt Latvijas dzimšanas dienas svinības dzimtenē. Un arī mēs aužam balto galdautu, aicinām jūs piedalīties. Sākām 16. Gada 18. Novembrī, esam darinājuši māla traukus speciāli baltā galdauta svētkiem. Visi ir iedzīvotāji darināts. Nedaudz statistikas nepaspēsiet izlasīt, bet lūdzu brauciet iejaudiet savu pavadienu un svinīgi atklāsim 4. Maijā nākamgad. Paldies! Labdien, es esmu no Dobeles. Dobele, jā, gatavoties Latvijas simtgadei, arī ir izkristalizējusi vairākus, tas patiesībā ir trīs tādus atslēgas vārdus, un tie ir pamatīgums, lepnums un mīļums. Un kā viens no pirmajiem, tā tad ir šis te projekts, kas jau ir iesācies, un jau pāris gadus Dobela samatu mājā tiek adīta šaule Latvijai. Katrs apmeklētājs un jebkurā pasākumā mēs piedāvājam katram iedīt savu rakstu, krāsu, sirds siltumu un kādu centimetru šajā te šalē, kura tagad tika šī gada septembrī jau senās pils svētkos pārmērīta Dobeles pilsdrupās un jau ir sasniegusi vairāk 80 metru garumu. Adot līdz nākamā gada novembrim, šī te šala noteikti būs arī 100 metrīga, bet stāsti par to, ka sākot ar jau ar 18. Gada janvāri, mēs veidosim šīs te šalas nospiedumu mālā un dāvināsim dažādos pasākumos dažādiem mūsu ciemiņiem. Un noteikti viņi izceļos arī uz kādu no jūsu pašvaldībām. Tādā veidā šis
šāli ir ieskaus Latviju. Tai pašā laikā mēs šīs šāles pēdas dokumentēsim arī kartē, kurā atzīmēsim, uz kurien tad ir aizceļojusi Dobeles šāles pēda. Tātad, un nākamais pēc Jolantas ierosinājuma, ko es gribu padalīties, ir šis te Dobeles centrālās bibliotekas projekts. Tās ir 100 sveicienu Latvijai no visas pasaules. Dobeles centrālā biblioteka jau ir izveidojusi 4 paraugu pastkartes, kuras tiks izsūtītas vairāk nekā 100 valstīm visā pasaulē bibliotekām ar cerību, ka saņemsim atpakaļ 100 un arī kartē iezīmēsim gan uz kurien viņas ir aizceļojušas, gan arī no kurienes ir saņemts šīs pastkartes. Un noslēgumā tas jau būs nākošā gada beigās vai sākumā mēs veidosim ceļojušo izstādi, kura ceļos pa Dobeles novadu skolām, bibliotekām un, protams, arī pagastiem un interesentiem varēs aplūkot, no kurienes tad Latvijas saņēmus. Un pēdējais tā tad mūsu, ko es gribu jums pastāstīt, ir tas, ka 17. Gadā šogad pašvaldība pieņēma lēmumu par Dobeles 100-gades laukumu izveidi Dobeles centrā. Saskaņā ar konceptālo risinājumu, kur pamatā ir Ines Zanderes dzeļoles sudraba māsas, visas lielās un mazās Zemgales upes simboliski satek šajā lielajā vienā skaistajā bizē, kas arī sasaucas ar Namēga redzenu, kas arī ir mūsu Zemgales nozīmīgi vēsturiskais kultūra mantojums, un tādā veidā mēs pamatīgi iezīmēsim Latvijas jubileju Dobelē. Paldies, tiekamies pasākumos! Labdien visiem, man sauc Jānis Indriks, Ines Krūze, Laurs Valters, mēs pārstāvam fondu 1836. Tātad fonda mērķis ir izveidot turismu ceļu apkārt Latvijai, iesaistot pilnīgi visas pierobežas pašvaldības. Projekts aizsākās jau 2014. Gadā un reāli cilvēki sāka iet 2016. Gadā. Iet, tas nozīmē izpētīt. Katru nedēļas nogali cilvēki iet, sestdienā, svētdienā, vakarā, svētdienas vakarā koncerts. Un tā gan 16. Gadā, gan šogad no māja līdz septembra beigām cilvēki iet, izpēta. Pagājušā gada nogāja apmēram 1000 cilvēki kopā un šogad 1600 cilvēki piedalījās. Tātad fonā ir redzams video, kā mums līdz šim ir gājis. Un projekts nākamgad nenoslēdzas, viņš tikai sāks 21. Jūnijā, kurš būs tāda kā ceļa atklāšana, kurā ietvaros tiks iedegti ugunskuri riņķī Latvijai, bet par to sīkāk kolēģi. Jā, esiet sveicināti. Projekta 1836 mērķis ir vērst uzmanību tieši uz pierobežu un izgaismot pierobežu, ieraudzīt tos cilvēkus, ieraudzīt šos novadus, ciemus, mājas, kas tur ir, daba, kas tur ir, un saprast, ka ar pierobežu veidojas Latvija, ar to veidojamies arī katrs mēs. Un tieši šajā momentā, kad mēs būsim apgājuši apkārt Latvijai, izpētījuši šo pierobežas ceļu un varēsim uzdāvināt šo iespēju saprotamā veidā jebkuram Latvijas iedzīvotājam un jebkuram interesentam, kas vēlēsies doties apceļot, apmīļot, izzināt Latviju, mēs vēlamies to padarīt vēl jo īpašāku tieši šajā Latvijas simtgadē, visiem kopīgi vienojoties akcijā Izgaismo Latviju. Izgaismo Latviju akcija risināsies 21. Jūnijā, kad uz ceļa, kas būs iezīmēts 1836 km garumā, mēs iedegsim ugunskurus un kopīgi izdziedāsim spēka dziesmas, kas ceļ mūsu tautu, vieno mūsu un stiprina mūsu valsti. Tāpēc es aicinu katru no jums, kas jūs esat šeit, rast iespēju būt daļai no šīs akcijas un vērst uzmanību pierobežas pašvaldībām uz to, ka mēs tāpat kā jūs esat izrādījuši šo sadarbību jau ceļa tapšanas rezultātā,
arī būt tikpat atbalstošiem, realizējot šo domu, jo kopīgi mēs tikai to varam realizēt. Tas nav jums papildus pienākums. Mums vajag tikai vietu, kurā mēs varam satikties pie ugunskuriem. Sazinamies un esiet atvērti. Par mums var uzzināt mūsu mājaslapā 1836.lv vai arī izmantojot Facebook kontu. Bet sadarbība ir starp cilvēkiem, pašvaldībām un vēl sfēru pārstāvjiem. Un līdzās 1836 ceļam vienmēr dodas arī mūziķi. Un ir radīts brīnišķīgs gabals, ko es vēlos aicināt jūs izdziedāt līdzi, kas ir šis ceļš, kas ved apkārt Latvijai. Skaidrā, jo katrs kopā noiet aiz solis un savieno arvien ciešā. Roku rokā, plecs pie pleca, ar smaidu sejā un mīcošā masī. To īpašu dzinteres, sajūtu sirmī un bezgalīgu mīlestību. Vesele. 1836, 1836 ir kilometri kopā un mēs vairs neesam sveši. 1836, 1836 ir kilometri kopā un mēs vairs neesam sveši. Ik rītu ar prieku sauli sveikt un vakaros saplūst mierā, esot kopā brīžos īpašos, dziedot sirds sajūtā vienā. Roku rokā un plecu pie pleca ar smaidu sejā un mirdzošām acīm to īpašo dzimtenes sajūtu sirdī un bezgalīgu mīlestību dvēselē. 1836, 1836 ir kilometri kopā un mēs vairs neesam sveši. 1836, 1836 ir kilometri kopā un mēs vairs neesam sveši. Roku rokā un plecu pie pleca ar smaidu sejā un mirdzošām acīm to īpašo dzimtenes sajūtu sirdī un bezgalīgu mīlestību dvēselē. 1836, 1836 ir kilometri kopā un mēs vairs neesam sveši. 1836, 1836 ir kilometri kopā un mēs vairs neesam sveši. Paldies! Labdien, man sauc Inga, un es esmu no Krāslavas. Jūs tikko skatījāties šo brīnišķīgo filmu, kur visu laiku tika rādīt Krāslavas pils, kur bija notika koncerts, šis lieliskais. Un mans nelielais stāstījums būs ļoti īss, un tas arī sasauksies ar iepriekšējiem runātājiem. Un tas būs par Laimes muzeju Indrā. Indra atrodas pašā pierobežā. Un mums sen jau bija apnicis, ka pierobeža tiek uzskatīta par depresīvu reģionu. Par reģionu, kurā dzīvo cilvēki nedaudz savādāki kā citi. Un Indras meitenes, šīs jaukās divas meitenes, nolēma, ka tam reizi jādara gals. Un viņas uzrakstīja projektu Laimes muzejs Indrā. Kāpēc lai Indrā cilvēki nebūtu laimīgi? Šīs muzejs atradīsies ēkā, kas kādreiz bija domāta kā Luterāņu baznīca, diemžēl viņa nekad netika iesvētīta. Viņa tika uzcelta pirms otrā pasaules kara, sākās karš, un tā viņa arī palika. Un uzkāpjot šīs baznīcas turnī, pavaras brīnišķīgs skats ne tikai uz Latviju, bet arī uz Baltkrieviju. Un, ja tu uzkāp turnī un redzi šādus skatus, tu vairs vienkārši nevari būt nelaimīgs. Šobrīd notiek lieli pārbūves darbi, un noteikti līdz valsts simtgadē šis muzejs
būs atvērts apmeklētājiem. Un jau tagad šeit notiek nelieli koncerti, kur cilvēki pūles var būt laimīgi, kuri vēl tādi nav. Bet laime ir tādas sajūtas, ko nevar tik viegli notvert. Un šajā muzejā mēs mācīsimies būt laimīgi. Mēs mēģināsim atrast sajūtas, atrast lietas, atrast daudz ko tādu, kas mūs padara laimīgus un izstrādā mūsu organismā endorfīnus. Un šāds ir nākotnes skatījums, šāds būs muzejs. Esiet laimīgi un pēc gada noteikti brauciet uz Indru, lai būtu vēl laimīgāki. Būsim laimīgi. Labdien, esmu Zīte Stromčinska un es šodien pārstāvu Saldus novadu. Un arī mēs ļoti aktīvi un radoši gatavojamies Latvijas simtgadei. Un es gribu pastāstīt par vienu ļoti veiksmīgu pasākumu mūsu novadā, kas norisinājās septembrī. Tie bija 99 vingrinājumi Latvijai. Kāpēc 99? Jo simtgadi jau tikai nākamgad. Un kā tad mums tāpa šis pasākums? Jā, pasākumu mums rīkoja Saldus tikas centrs sadarbībā ar 27 sporta biedrībām un sporta klubiem, protams, ar pašvaldības atbalstu. Un jāsaka, ka šis ir īpašs veiksmes stāsts, jo mums ir ļoti, ļoti laba sadarbība ar mūsu biedrībām. Viņi vienmēr aktīvi iesaistās un ir gatavi organizēt un ņemt dalību. Katra biedrība sagatavoja 3 līdz 4 vingrinājumus, atbilstoši, protams, savam sporta veidam, vai tā ir lokanība, vai tā ir izturība, vai tā ir skriešana, nu kā nu kurš uzskatīja par nepieciešam. Kopā mēs veidojām šo skaitli 99 vingrinājumi. Un kāds tad ir mērķis? Nu, mērķis jau patiesībā ir pavisam vienkārši popularizēt aktīvu dzīvesveidu, jo mums ir svarīgi, lai Latvijā būtu aktīvi, iesaistīties griboši iedzīvotāji. Un mēs vēlamies, lai viens būtu klātesoši Latvijas simtgadei, arī mūsu sportisti un aktīvie iedzīvotāji, kam sports ir uz tu. Mēs radījām iespēju piedalīties ikvienam, noskaidrojām mūsu aktīvākos iedzīvotājus, sporta biedrības, darba kolektīvus un skolas, kā arī iepazīstinājām ar sporta iespējām un veselības iespējām mūsu Saldus novadā. Kur tad ir iespējams iesaistīties, kādi ir mūsu klubi, biedrības un kā mēs varam aktīvi pavadīt savu ikdienu Saldus novadā. Ļoti svarīgi, ka mūsu pasākumu kuplināja Saldus novada augsts klases sportisti, kas nu jau nesuši savu vārdu Latvijas un pasaules mērogā. Un tas bija ļoti nozīmīgi, jo jauniešiem šie sportisti bija kā iedvesmas avots, kā tāds pacēlums uz savu sportisko mērķi. Un tāpēc arī mēs sadarbojamies ar mūsu sportistiem. Dalībnieki ir visi, kas vēlas iesaistīties, visi, kas vēlas pavingrot un pasportot. Un mēs nodrošinājām arī 2 autobusus no tālākajiem pagastiem, lai šī iespēja būtu ikvienam apmeklēt pasākumu. Katrs dalībnieks saņem šo staciju kartīti, izpildot vingrinājumus, saņem punktus un, protams, pēc punktiem vērtējam arī mūsu uzvarētājs un balvas. Mums nodrošināja mūsu uzņēmēju un Saldus pašvaldība un paldies viņiem par to, jo balvas tiešām iepriecināja dalībniekus. Ir dažādas vecuma grupas arī, lai būtu godīga konkurence. Nu, protams, nākamgad būs Latvijai 100, tāpēc arī 100 vingrinājumu Latvijai. Un nākamgad organizējot šo pasākumu, mēs esam nolēmuši sadarboties ar Saldus novada sporta biedrību draugiem visā Latvijā, kā arī taisīt tādu iesildīšanās stundu ar mūsu treneriem. Un, protams, papildināt ar dažādiem deju aerobiku pasākumiem un priekšnesumiem. Tā kā mēs esam par aktīvu un kustīgu dzīvesveidu un vingrojam Saldus novadam, vingrojam Latvijai, gaidam visus Saldu. Labdien! Sveiciens visiem no Jūrmalas! Savā darbā, gatavoties valsts simtgadē, mēs izvirzījām 2 mērķus. Viens – atrast jaunus sadarbības partnerus, iekustināt sabiedrību, un otrs – izdarīt kaut ko paliekošu.
Un veids, kā to visārtāk ir izdarīt, ir izsludināt projektu konkursu. Prioritātes mazliet pašpikojām no valsts mērķprogrammas Latvijas simtgadei. Un šis projektu konkurss mums būs īpašs ar to, ka šeit mēs ceram sagaidīt projektus, cerējām, nu tātad konkurss ir atvērts, ja, varēja iesniegt projektus, kuri tiks īstenoti ilgākā laika periodā, tātad 3 un arī 4 gadus. Atverot projektu piedāvājumu, atklājām ļoti daudz interesantas idejas, par dažām no tām jums pastāstīšu. Šis projekts jau ir īstenots, un šogad 1. septembrī katrs pirmklasnieks Jūrmalā saņēma ceļamaizei kāpšanai zinību kalnā jūrmalnieka Alberta Kronenberga grāmatiņa Mazais ganiņš. Albertam Kronenbergam šogad svinam 130. Sadarbībā ar Jūrmalas mākslas un vēstures biedrību ir uzsākts ļoti interesants projekts, kas iezīmēs jaunu kultūras turismu maršrutu Jūrmalā. Izveidosim kopā ar jūrmalnieci tēlnieci Olgu Šilovu skulptūru visšaurākajā Jūrmalas vietā. Jūrmala tajā vietā ir tikai kāds 300 metrus plata. Attālums no jūras līdz Lielupē ir tieši tāds. Un tur kāpās stāvēs Aspāzija, kur rosinās gar jūru staigājošos iegriezties arī Aspāzijas mājā. Tad šis projekts varbūt bija tāds, kurš visbūtiskāk atbild arī prioritātēm un tāds ļoti nopietni sadarbībā ar Latvijas Zinātņu akadēmiju un Francijas institūtu. Taps pirmreizējs pētījums, strādājot arī Francijas arhīvos par šo te zinātnisko konferenci, kas notika 1920. Gadā un pirmo reizi iezīmēja Baltijas valstu un arī Eiropas valstu tādu kopīgu savienību. Jā, un šis ir ļoti mīļš mums projekts. Tātad 100 tautumeitas Latvijai, projekta iniciators Jūrmalas mākslas skola. Projekta galvenā ideja ir pievērst uzmanību, rosināt Latvijas un Jūrmalas bērnus, meklēt savas saknes, veidot katram pašam savu tautastērpu. Projekts ir ceļojošs, visu 18. Gadu tas ceļos, tas būs gan pie mums Jūrmalā, gan Latvijas Brīvdabas muzejā, gan šeit Nacionālajā bibliotekā vasarā un rudenī atgriezīsies atpakaļ Jūrmalā, kur būs dzintara koncertzāles izgaismotajā foajē, vienlaicīgi ar to brīdi, kad arī dzintara koncertzāle piedalīsies un Jūrmala piedalīsies akcijā Staro 100. Paldies. Labdien, esmu Ieva Hasava, Valmieras pilsētas pārstāvniecības Rīgā vadītāja, un pavisam īsti centīšos jums pastāstīt par galvenajām veltēm un dāvanām, ko esam sarūpējuši gan paši sev, saviem iedzīvotājiem, gan arī draugiem un paziņām mūsu pilsētas viesiem. Pirmā lietiņa ir īpaši Valmieras pastkārta. Kā jūs redzat fotogrāfijās, apakšējās divas fotogrāfijas, esam sarkan-balta sarkanā krāsā iezīmējuši mūsu pilsētas galveno ceļu, kā mēs viņu dēvējam upi Gauju. Pirmā kartiņa aizdevās pie mūsu pilsētas vecākās iedzīvotājas, kur pagājušā nedēļa nosvinēja 103. Jubileju, kā redzat augšējā fotogrāfijā. Un šīs kartiņas ir gan latviešu, gan angļu valodā, un šobrīd ir iegādājums turismu informācijas centrā. Otrā kartiņa, es ceru, ka, ja vēl nav saņēmusi, tad ir ceļā pie mūsu kultūras ministres. Otrā mūsu dāvana sev un saviem viesiem ir izaicinājums ar Valmieras vārdu apkārt pasaulē. Kā jūs redzat, augšā tā vecākā fotogrāfija tur ir attēlots Jānis Daliņš. Viņš ir pirmais sportists, kas zem Latvijas karoga ieguva olimpisko medaļu, sudraba medaļu soļošanā tālajā 1932. Gadā un cienot un godājot tās vēsturiskās sportiskās tradīcijas, kas ir Valmierā. Mēs aicinām gan savus iedzīvotājus, gan draugus, paziņus, visus piedalīties šajā iniciatīvā ar mērķi veicināt veselu un aktīvu Latviju, jo tikai esot veseliem un aktīviem, mēs spēsim sasniegt tos augstos mērķus, ko mēs paši sev esam noteikuši.
Trešā lietiņa ir Pasaules Latviešu ekonomikas un inovāciju fórums, kur būs arī klātīm tautsaimniecības izstādes. Šāds fórums jau divreiz ir noticis. Vienreiz tas bija Latvijā, vienreiz Melburnā, Austrālijā. Nākamgad tā būs pirmā reize, kad mēs šāda līmeņa fórumu centīsimies normalizēt ārpus Rīgas reģionos Valmierā. Un galvenais tas mērķis, protams, sadarboties un izmantot to potenciālu, kas mums ir arī diasporās. Un censties pēc iespējas vairāk piesaistīt to kapitālu arī Latvijai. Lielākā daļa no jums Pēteru Lūču vārds ļoti daudz ko izsaka. Viņš ir gan režisors, gan skatos mākslinieks, un lielākā daļa iespējams viņu atpazīst no filmas Zvejnieku dēls par godu viņa 110. Gadu jubilejai. Mēs esam uzveduši izrādi Valmieras drāmas teātrī, kas šobrīd arī ir pieejama repertuārā, un ko arī mēs aicinam noskatīties, un par ko ļoti lielu atbalstu. Un mēs pateicību izsakam gan kultūras ministrijai, gan arī Valmieras kultūra kapitāla fondam. Tā kā visu laiku lūgt esat uz Valmieras drāmas teātri. Un vēl pēdējās lietiņas Latvijas karoga stāsts sadarbībā ar animācijas studiju Riem. Top šīs animācijas filma. Vasarā notika viena nedēļa nometne Valmieras mākslas vidusskolas skolēniem. Vēl turpinās darbs pie apstrādes, pie ieskaņošanas, bet ļoti ceram, ka pavisam drīz arī animācijas filma Latvijas karoga stāsts tiks pabeigta. Īpašā dāvana, ko arī ir sagatavojusi Maija Skujena, kur strādā arī Valmieras kultūras centrā, ir auss linu galdauds ar uzrakstu Latvijas 100 un Valmierai 735. Tas tautiskais rakstiņš, ko jūs tur redzat arī, tas ir Valmieras puses tautisko bruņču raksts, ko mēs arī pasniedzam īpašiem viesiem, kas apciemo Valmieru. Un pirmās divas dāvaniņas ir aizceļojušas pie mūsu valsts prezidenta un ministra prezidenta. Mums beidzot ir Vecpuišu parka pārbūve, kas 18. gada 18. novembrī, iespējams, arī jums kaut ko izsaka doktora Georga Apiņa vārds. Arī tika rīkot šī pirmā tikšanās, kur doma biedas lepas bija izgatavojuši gan sarkano karogu, gan arī šīs pavairojuši Dievas svētī Latvijas teksts. Un šajā paviljonā, kas atrodas Vecpuišu parkā, arī tika stāstīts par šīs dienas vēsturisko nozīmi, un šobrīd notiek aktīvs darbs pie šī parka atjaunošanas. Paldies jums liels! Labdien, Andris Slišāns, Viļakas novada nemateriālās kultūras mantojuma centra Upītē. Es pirms tālāk runāšu, uzdošu vienu jautājumu. Jūs zināt, kas ir Latgale latviskais? Kas Latgale uztur latviskumā? Latgale latviskais ir latgaliskais. Tāpēc es toļāk turpinošu latgaliskie, es turpinošu Latgales latviskajā. Tev man būs vīglok, un jūs jums būs jautrok. Un pirms tam es tīs iedēju, man grūša bija sēdēt, pirms tam izdarām to pīzeceļam, mums ir kojos. Vienkārši pīzeceļam. Redzēt, uzreiz var sazakortot, uz īmērtok palīgt, Andruši var sēstīs. Manas aizņemtības 5, un visam man nav slaidā. Nē, jūs druši var sēdēt, var sēdēt. Tas tikai to vietas, ka, zinu, nērti pazakustēt. Tā jūs viņu ir ērto klausēdījis. Es vakar domāju, kur runot, šodien es domāju pausam citu. Latvijai 100 un Viļakas novada Dzeivova dzejnīgs, rakstnīgs folklorists Sontans Slišāns. Es tādā skatos tīn augšas uz mūsu, priecājos. Un jām ir nokšot 70, LV 170, Viļakas novada. Un es ir sacījis, katru godi, kāds breinums noteik, ir mēs to breinumā geidām. Bet mēs drusku porfrāzējām, un mēs Upītē un Viļakas novada sakam to, katru godi, kāds breinums noteik, ir mēs to breinumu rodam. Nu un paradiešana ir to, ka mēs Latvijā ir lila, ļoti lila, Viļakas novads ir drusciņa mazoks un Upītē pausam maziņā. Un mēs atcerunām 3 km no Krīvijas rūbežas, un galvenīs, ko mēs darām, mēs strādājam ar bērniem. Jo bērni ir mūsu nokūtne, bērni ir Latvijā, un bez bērniem nebūs nokšūs 100 gadu. Un ko mēs darām? Mēs rodām vidi, kur bērniem dzīvot, lai sanāk to, ka
Vusura apkorda skandinoja, ka laukūs školos švakok īmocā, laukūs školos ir tas, laukūs nav kultūras, laukūs nav neko. Mēs rodam to, ka mūsu bērni jūtos, ka dzēvē pasaules centrā. Jo mūsim vusim ir jodara tas, lai mūsim tī, kur mēs dzēvojam, katrs dzēvotu pasaules centrā. To, ko man palika tikai vīna minūte, manā prezentācijā jo izlaiš ļoti daudz lītas. Es izstosties to, ka 93. gadā Latvijai bija 75. gadu jubilējā, pareizi? Un tad jau Antons Lišants 75. gadu jubilēju sagaidot, atgoja uz Upītes pamatskolu un sacīja bārni, atnesam katrus pa vīnam kūkam un veidosam parko. To Upītē izveidoja parko, Latvijai pa gūdu izstādījām pirmus 75. kūkus. Laika gaitā ir daudzo kūku sauc, sastodāts. Pirms 30 gadiem mēs ar Ziduņa fondu sastodījām vēl daudz kūkus. Un šogad izstādījām Latvijā 100 gadas uzulus. Mēs bijām uzlikuši tikai mazu reklāmiņu, tomēr reizi, lai atnāk tī, kas grib, kad domāju, kas atnāca stodīt uzulus. Sanoca bārnu tik daudz, cik Upītē nedzīvoja, es nezinu, kur viņi ir rados. Un mēs tik ātri izstādījām uzulus, ka man likos uz dīnu stodiesam, bet mēs izstādījām pa pusstundi 30 uzulus, vai cik ļoti daudz uzulus. Jo bārni, mums ir nebija lopstu un uzulu tik daudz, cik bārnu bija. Jā, un pādējis, ļoti daudz, ko darāt. Es gribēju tikai vīnu pastostiet LV100. Un Upītē dzīvoja 100 cilvēki. Upītēs cīmē ir 100 cilvēki, LV100, un Upītēs, idis tikai tāds idejai, Upītē, tu mūsu padomju laiku saucos cīņā. Jūs zināt, kas ir cīņā? Nu, jūs varat teikt kauja vēl kaut kas, bet latgaliski tas ir gūts. Paldies par uzmanību. Labdien, kolēģi! Es esmu Baiva Šmite, Rīgas domes 100-gadas darba grupas vadītāja. Rīgas domes 100-gadas projekts tika izstrādāts pirms gada, iesaistot visas Rīgas domes institūcijas, un tajā ir apkopoti ļoti, ļoti daudz priekšlikumu, un kopā šis projekts ir 99 notikumi. Kāpēc 99? Jo viena vieta uz zirga vienmēr ir brīva, jo projekts ir dzīves organizms un daudz kas mainās. Galvenie principi, veidojot Rīgas pilsētas programmu, ir ilglaicība un līdzdalība. Un projektā ir ietvērti gan tādi Rīgas zīmoli kā Staro Rīga, kas būs īpašs izlaidums arī nākamajā gadā, gan norises 11. novembra krastmalā līgošana, valsts svētku svinības, gan arī ilglaicīgie projekti, kā dziesmu svētku estrādes atjaunošana, kā Latvijas nacionālā teātra renovācija. Šodien par dažiem projektiem, kas notika jau šogad un turpināsies nākošgad, un kas patiešām mums šķiet interesanti. Piemēram, nākamajā nedēļā pie brīvības pieminekļa tika dots sākuma punkts projektam Ziedošais 100-gadas pavasaris. Pilsoniskā iniciatīva Latvijas dārznieki dāvina 94 000 stūpju sīpolus Latvijas valsts krāsā un tiek veidota īpaša puķu dobe, patiesībā divas dobes, kas uziedēs pavasarī. Rīgas pieminekļa aģentūra ir radījusi zibatmiņu, digitālo komplektu par Latvijas brāļu kapiem, iekļaujot arī latviešu dzejas klasiku, mūziku, kas būs ļoti vērtīgs materiāls šo svinību laikā. Latvijā veltīts mūzikai, literatūrai festivāls Trīs zvaigznes, orķestrs Rīga, iniciatīva sākās jau šī gada janvārī, Nacionālajā teātrī turpinās tagad. Un 100. autobusa 100-gadas maršruts ir transformējies no fiziskā autobusa. Mājas lapa, Liv Rīga, veido īpašos 100-gadas maršrutus, kur arī varēs izmantot dažādu akciju veidā autobusi skolēni iegūt, piemēram, uzlīmi, lai dotos maršrutos. Un pēdējais projekts, kas sākās šogad, Rīga,
Stropi, Stropi Ķengaragā un Stropi Meža parkā, apkaimju projekts kultūra telpas, kurās visas sezonas laikā notika pie 80 notikumiem, dažni dažādiem, jūlijas sadarbībā ar Ziedoņa muzeju, sarunas ar vietējiem iedzīvotājiem, pastāvīgi izstādi par apkaimes vēsturi, sarunas par pilsonisko stāju, par kultūru, mākslu un šo projektu mēs turpināsim arī nākamajā gadā, tikai citās Rīgas apkaimēs. Paldies! Labdien, cienījumie klātesošie! Esmu Elīna Miķelsone, Jelgavas pilsētas, Jelgavas un Ozolnieku novada jauniešu iniciatīvas Nacionālo dārgumu jaunatklāšana vadītāja. Tad šodien vēlētos pastāstīt, kas mēs esam un ar ko mēs lepojamies. Un tātad iniciatīvas mērķis pavisam vienkārši radīt dāvanu Latvijai simtgadē. Un tā ir dāvana gan Latvijai tagadnē, jo mēs mudinām jauniešus apmeklēt lokāls un nacionāls nozīmes objekts veiktajos dažādas arī uzdevumus. Tādējādi mēs stiprinām jauniešu patriotismu un arī vairojam viņos zināšanas. Bet tā ir arī dāvana Latvijai nākotnē, jo mūsu mērķis ir radīt tādu patriotismu laika kapsulu, kur tad dāvāt prezidentam jau nākamajā gadā, lai to varētu atvērt tikai pēc 50 gadiem. Un mūsu iniciatīva to pateicoties lieliskai sadarbībai ar daudz dažādām iesaistītajām pusēm. Pirmkārt, mēs ļoti lepojamies ar mūsu aizbildņiem. Tas ir Jelgavas pilsētas, Jelgavas novada un Ozolnieku novada pašvaldībām. Un vēl jo lielāks pagodinājums mums ir par mūsu patronesi, kas ir prezidenta kundze Iveta Vējona. Un arī šo pirmdien mūsu paši aktīvākie jaunieši viesojās pie prezidenta kundzes Rīgas pilī, kopīgi dzēra tēju un devās ekskursijā par Rīgas pili. Un šobrīd mēs jau esam trešajā iniciatīvas posmā noslēdzošajā un jauniešiem ir iespēja apmeklēt 20 nacionālos dārgumus, pieteikt, apmeklēt lokāls nozīmes objekts un kas ir svarīgi, šajā sezonā mēs jauniešus mudinām arī veidot dārgumus un nozīmīgi atjaunot jau mūsu bagātības, kas ir lokāli. Un tad jau mācību gada noslēgumā mēs tātad apkopojam rezultātus un pašus aktīvākos jaunatklājējus apbalvojam dažādām piedzīvojumu balvām. Un ar ko mēs lepojamies? Mēs lepojamies ar 20 dārgumiem ar mūsu lieliskajiem sadarbības partneriem. Šogad mums ir vēl viens papildus bonus objektiņš, tas ir Latvijas valsts simtgades birojs. Mēs lepojamies ar vairāk nekā 800 lokālajiem dārgumiem, ko ir pieteikuši mūsu jaunieši viena gada laikā tikai, un es domāju, tas skaits vēl pieaugs šajā gadā. Mēs lepojamies, ka iniciatīvā jau šobrīd ir iesaistījušās 240 klases no 22 mācību iestādēm. Mēs lepojamies, ka ir ļoti, ļoti arī klases aizjāvušās šo iniciatīvu, jā, un ir klase pat, kas ir apmeklējusi viena gada laikā 600 objektus. Un mēs lepojamies, ka jau šobrīd mums ir laika kapsulē gatavas 600 attēli un 150 vēlējumi. Mēs lepojamies, ka jaunieši arī sākuši paši radīt daudz dažādas vērtības un sakopt esošos dārgumus. Un mēs lepojamies un esam tiešām pateicīgi visiem, kas mūs atbalsta. Paldies par uzmanību! Labdien! Latvijas zemnieku federācija, es esmu Agita Hauka, un Latvijas zemnieku federācija ir vecākā lauksaimnieku organizācija Latvijas jaunajos laikos. Un, protams, arī mēs domājam, visa Latvija dara, un arī jādara ir mums. Un mēs varbūt tā pieticīgāk nekā pašvaldības, bet arī cenšamies. Jūs redzat, ir iznākusi kabats formāta izstāde Zemkopība Latvijā. Bija, ir un būs. Varat špikot, un ja kāds man vēlāk pienāks slēt pajautāt, kāpēc tā es pastāstīšu. Lūk, un uz šo konkursu, ko mēs izsludinājām, es viņu divus gadus auklēju savā prātā, un tagad viņš ir jau izsludināts, un līdz pirmam decembrim jūs visi varat piedalīties katrā nominācijā pa vienam darbam un aicināt savus tuvākos, jo dalībnieki ir visi Latvijas iedzīvotāji un arī no diasporām, ja vēlās. Un nerunājot par
par balvām. Balvas normāli visos konkursos ir balvas, vai ne? Bet es domāju, ka šī ir tā iespēja katram atstāt pēdu Latvijas simtgades vēsturē, jo mums šeit ir gan pagātne, gan tagadne, un tas viss ir, lai veicinātu domas par nākotni, ko mēs atstāsim bērniem, ko mēs atstāsim mazbērniem, un galvenais pašiem saprast, ka faktiski mums jau ir ļoti forši. Un nākošais, kā jūs redzat, bija jau runa par lielo lauksaimnieku pasākumu, lauki ienāk pilsētā, nodibinājumu Latvijas lauksaimniecībai. Arī Latvijas zemnieku federācijā ir iedalīta kultūras jomas sadaļa, un tā izpaudīsies ar to, ka tā kā tie ir Latvijas, visas Latvijas simtgadi, tad visas tautības, kuras Latvijā dzīvo, strādā un ir kopā ar mums, Rāclaukumā uz mazās skatos 8. septembrī rādīs savus tautas dejas, tautas dziesmas, un jūs jau ielieciet šo datumu. Un esiet visi ar bērniem, mazbērniem, radu radiem, jo būs ļoti vērienīgs un interesants un izzinošs pasākums. Paldies! Sveiki! Tā kā es uzņemu laiku, tā kā es... Jā, varēšu runāt, kamēr man paliks. Bet sveiciens, es esmu Mārtiņš Štencis, esmu no amats novada Nītauras, no biedrības Nītauriņa, un mēs jau gadu realizējam projektu Nītauras likteņstāsti. Mums it kā vajadzēja viņam noslēgties, bet tas viss ir tik ļoti aizgājis, ka mēs turpinam un nevaram apstāties. Projekta mērķis mums ir izzināt Nītauras pagastu, apjaust mūsu pagasta veidošanās vēsturi un bagātības. Mēs uzklausam cilvēku stāstus, vācam dažādus interesantus faktus, lai jau gada garumā organizētu dažādu veidu aktivitātes. Mums ir bijusi tā ir mūsu komanda un tā ir Nītaura. Un mums ir bijušas daudz dažādas aktivitātes. Mēs esam spēlējuši spēles Mīli tevi, Nītaura. Mēs esam veidojuši rudens ziedu kompozīcijas Latvijas kontūras formā. Mums ir bijusi ģimeņu fotoorientēšanās spēle Nītaurē. Caur dažādām metodēm mēs to uzzināto arī praktiski izbaudam. Un viena liela aktivitāte, kas ir... ka mēs esam apņēmušies līdz Latvijas simtgadei vai šajos 5 ciklos apmeklēt pilnīgi visas Nītauras pagasta mājas, šobrīd tās ir 40, lai uzklausītu stāstus, uzzinātu, kas tur dzīvo, uzzinātu mājas stāstus un beigās izveidot kādu interaktīvu materiālu. Un mēs arī piedalāmies diškoku meklēšanas un reģistrēšanas akcijā. Mūsu pagastā oficiāli neviens nebija reģistrēts, bet tikko septembrī mēs panācām, ka vienu reģistrē un 7 metri apkārtmērs, kas ir diezgan cienījams ozols. Un vislielākā tā mūsu tā pievienotā vērtība ir tam, ka šis projekts ir ne tikai biedrības, bet daudz aktīvu nītauriešu kopdarbs uz Latvijas simtgadi priekš pašiem. Un lielākās aktivitātes bija izstāde, kas Nītauras kultūras nama lielajā zālē notika augusta beigās un jūlijā. Un iegūtais materiāls mums deva iespēju radīt lielformātu spēli, ko arī jūs redziet ar 100 lauciņiem. Tur ir Nītaura Latvijā, Latvija Nītaurē, to dažādiem uzdevumiem, atmiņām, vēsturiskiem faktiem, personībām mēs varam iepazīt Nītauru un Latviju. Un vien retais zin daži fakti, vien retais zin, ka reiz caur Nītaurē ir gājis šaurslēžu dzelzceļš no Līgatnes uz Krīveriem. Nītaurē reiz notika 3 dziesmu svētki, un tagad, kad Nītauras pagastā dzīvo 800 iedzīvotāji, toreiz dziesmu svētki notika ar līdz 20 koriem un līdz 3000 dalībniekiem un skatītājiem, un mēs, kā es teiktu, esam atraduši dažādas fotogrāfijas un pierādījumus un mēģināsim kaut ko restaurēt arī nākamajā gadā. Un mūsu pagastā arī, piemēram, sākas tādas skaistas upes kā Amata, Mergupe un Līgatne, un mūsu pašvaldības pārstāvi jau teica, nākošu gadu izbrieniet Amatu, bet to varēja darīt arī Mergupē un citās upēs. Un es arī ar to arī pabeidzu, vēlos aicināt, droši brauciet ciemos Nītauru, spēlēsim spēles arī
Es jau daži cilvēki no jums zinu, kas esat pie mums braukuši, un mēs dalāmies pieredzē un arī ar prieku apmeklēsim jūs. Paldies liels! Labdien! Es pārstāvu Daugavpils universitāti un arī biedrību kultūras artefakts. Un tieši tāpat kā daudzi citi, pirms pāris gadiem mēs ilgi domājām, kāda tad būtu mūsu dāvana Latvijas simtgadē. Un tad nolēmām, ka dāvanai ir jābūt tai, ko mēs vislabāk protam darīt. Un mēs esam zinātnieki, pētnieki. Mūsu bagātība ir zināšanas. Un šobrīd tās vērtīgākās zināšanas ir saistītas ar Latviju. Otrais mūsu uzstādījums bija tas, ka šīs te zināšanas mums vajadzētu pasniegt kaut kādā atraktīvā veidā. Un tā arī tapa spēle Trāpi simtniekā. Mēs mēģinām veidot šo spēli tādu, lai tā ir emocionāla, aizraujoša, intelektuāli saistoša un izglītojoša. Mēs izmantojam daudz vizuālo, audio materiālu, pārbaudām ne tikai zināšanas, bet arī reakcijas ātrumu, jo ir jāpagūst ātri nospiest poga, ja tu zini atbildi. Mēs uzdodam dažādus jautājumus no pavisam vienkāršiem līdz diezgan sarežģītiem, kuriem nepieciešams vai nu loģiski izspriest to īsto atbildi vai arī intuitīvi uzminēt. Nu, un galvenais mūsu mērķis ir tomēr izglītot. Un tad, kad ir pozitīva atmosfēra, tad atmiņa darbojas daudz labāk. Nu, un to ir arī atzīmējuši mūsu dalībnieki. Nedaudz pakomentēšu par to, ka mēs mēģinām paskatīties uz vienkāršiem jautājumiem, vienkāršām problēmām, tēmām, pavisam nedaudz no citas puses. Mūsu jautājumu kategorijas, piemēram, Latvijas Jāņi, nevis vienkārši Latvijas pazīstamās personības. Vai arī Latvijas putni, nevis vienkārši Latvijas daba. Un tādā veidā cilvēki vienkārši labāk atcerās. Daži jautājumi piemēri pamēģināsim paspēlēt. Sākumā tāds pavisam vienkārši. Manīgs kā kaķis, bet bailīgs kā? Kā zaķis. Jā, nu šis bija tāds vienkārši. Nākamais ir sarežģītāks. Atnāca laime, pietrūka. Prāta pietrūka. Nu, un trešais, nu, tāds uz atjautību. Interneta vietne CEHS.lv piedāvā Latvijas pilsētām ironiskas devīzes, uz kuru pilsētu ir attiecināma devīze. Nosaukums ir maldinošs. Dzīve pie mums ir rūkta, jā. Te var redzēt, ka ir cilvēki no saldus. Tieši tā. Vai arī ļoti atjautīgi. Jā, tātad jautājumi ir ļoti dažādi, kā jūs redzat. Mēs veidojam dažādas spēles, dažādām mērķa auditorijām, gan studentiem ļoti daudz izmēģinām, protams, uz savējiem, gan skolēniem, gan pieaugušajiem. Mēģinām arī veidot gan izglītojošas spēles, gan izklaidējošas, un spēles jebkurā gadījumā saliedē kolektīvu. Ne tikai spēlējam, bet arī veidojam, arī organizējam apmācības par veiksmīgas spēles organizēšanu. Nu, un pēc spēlēm mēs dažreiz iedodam anonīmas anketas. Šeit jūs varat redzēt, kā skolotāji un skolēni novērtēja mūsu spēles. Novērtēts tiek tas, ka var daudz ko uzzināt, ka var daudz ko atcerēties. Bērniem patīk spēlēt, viņi gribētu to arī organizēt pie sevis šīs spēles. Tā kā mēs esam atvērti sadarbībai, mēs esam gatavi aizbraukt uz jebkuru Latvijas novadu. Gaidām jūsu piedāvājumus, būsim priecīgi, ja mēs palīdzēsim jums kaut ko jaunu uzzināt par Latviju. Mēs turpinam, bet ļoti ātri, jo pakāpeniski zālē nāks iekšā iekšlietu ministrijas dienesti, jo mums vienkārši 14. Ir jāsāk, un tur gaida arī ministri. Tā kā mēģinam vēl ātrāk. Labi. Tā, arī sarunu festivāls Lampa, nākamgad notiek 100 gadu zīme. Un kas ir Lampa? Lampa ir ikgadējis 2 dienu brīdēs festivāls. Prata aicināšanai, redzesloka paplašināšanai un arī priekšstāta izaicināšanai. Un Lampa jau 2015. Gadā, jau pirms 3 gadiem, atradusi savas mājas Cēsīs.
Nu, Lampa ir savu misiju, ir lietas, par ko mēs iestājāmies, uz ko mēs arī aicinām sabiedrību. Pirmkārt, tā ir demokrātiska sarunāšanas kultūra, ko mēs vēlamies arī izkopt. Otrais, mēs katrs esam valsts, mēs esam pret vienaldzību, un mēs iestājām par to, ka cilvēki tomēr piedalās sabiedrības dzīve diezgan aktīvi, interesējas par valsti notiekošu, par pasaulē un arī rūpējas par savu kopienu. Un trešais, te ir redzesloka paplašanāšana, tad personīga izaugsme, jo festivālā mums ir vairāk nekā 200 pasākumu, un katrs atradīs sev kaut ko interesantu un arī mācīsies no tā. Nu, ka pa šiem gadiem mēs esam auguši gan pasākumu ziņa, gan apmeklētāju ziņā, bet vislielākā Lampas bagātība ir tas, ka visus šos pasākumus rīko simtiem cilvēku, es pateiktu arī tūkstošiem, jo mums šogad bija vairāk nekā 160 pasākumu rīkotāji no visas Latvijas, par ko mums liels prieks un lēkmums, ka mēs nedarām to vien paši kā viena maza organizācija. Un pavisam īsi, mūsu aicinājums jums pieteikt savus pasākumus Lampā, jo pasākumus Lampā rīko gan pašvaldības uzņēmēji, aktivisti, universitātes. Principā ikvienam ir iespēja būt Lampā un stāstīt gan par sevi, par būtiskām Latvijas tēmām. Un te ir datumi 29. 30. jūnijas, mēs vietu nemainam, mūsu mājas ir Cēsīs un festivāls lampa.lv. Sekot jauniem, janvāri sāksies pieteikšanas. Paldies! Labdien, es esmu Kristīna no Biedrības Latvijas pilsoniskā alianse, un šodien es pastāstīšu par mūsu rīkoto kampaņu Mazais simtgades pilsonis. Un šogad, kad es sāku stāstīt par šo te kampaņu, es sāku ar to, ka šis te kampaņas mērķis nav Latvijas pilsoniskai aliansai veicināt demogrāfisko sprādzienu nākamajā gadā, kā to iztulkoja Latvijas Radio 5 un dienas garunā par šo tad arī runāja, kādiem līdzekļiem mēs to panāksim. Patiesībā šīs te kampaņas mērķis ir izglītot bērnus skolās par to, kā var būt pilsoniski aktīvi, Pat pirms šīs pilngadības sasniegšanas, jo jautājot bieži vien skolēniem, vai viņi ir pilsoniski aktīvi, viņi min to, ka tie nevar būt aktīvi, jo viņiem nav 18 gadu un tie nevar piedalīties vēlēšanās. Un tādēļ mēs tad ejam uz skolām un stāstam, ka ir arī tā virkne citu līdzdalības formu, kādā veidā jau viņi var iesaistīties. Un tā metode ir pavisam vienkārši, ir nevalstiskās organizācijas, kas pie mums piesakās, un ir skolas, kas pie mums piesakās, un tad šīs te organizācijas dodas skolām, lai pastāstītu par sevi, lai aicinātu šos skolēnus iesaistīties kā brīvprātīgi to organizāciju aktivitātēs, un papildus tam tad vēl pie reizes izglīto par šīm te līdzdalības metodēm. Un nobeigumā tad šīs te organizācijas arī aicina veikt šiem pašiem skolēniem kādas pilsoniskās aktivitātes. Un tie piemēri ir ļoti dažādi. Ir vai nu skolēni dodas apmeklēt seniorus pansionātos vai dodas uz dzīvnieku patversmēm, lai staidzinātu suņus. Bet ir arī virkne tāda, kas tiešām kaut ko arī beigās ražo, jo tad, kad jautā, nu, kas jums trūks, un kas ir tas jūsu apkaimē, ko jūs gribētu un ko ar maziem līdzekļiem jūs varētu izdarīt, tad bieži vien tas ir vai nu pašā skolā kaut kas ir atrasts, kas trūkst, vai arī nu, tajā, kas ir apkārt teritorijai, un soliņu trūkums ir tiešām viena no top tādām lietām, ko parasti min skolēni, un šķiet, ka šis ir soliņš, kurš pat ir nosaukts par līdzdalības soliņu. Un papildus vēl šīm te apmeklējumiem, mēs arī šo pēdējo divu gadu laikā esam radījuši vairākus materiālus, kas ir paliekoši un ko ļoti plaši izmanto nevalstiskās organizācijas, stāstot par to, kas tad ir organizācijas un kas ir šīs te pilsoniskās līdzdalības. Tad ir internetā ir pieejami divi informatīvie materiāli, kas skaidro, kas ir nevalstiskās organizācijas, kāda ir to pienesumi. Tad ir izveidot šie te bukletiņi,
Tieši tad ir šie bukletiņi, kur ir uzskaitīti dažādas šīs līdzdalības formas, jo arī organizācijas ir minējušas, kad ejot uz skolām, viņiem ir grūti varbūt uzreiz izdomāt, kas tad vēl ir, kā var aicināt šos skolēnus būt aktīviem, nu, kas tad ir vēl bez vēlēšanām, ka tomēr ir šī dalība talkā, vai arī tas ir, kā, ko mēs izvēlamies ikdienā lietot, vai šie tā ir ētiskā patērniecība. Un jā, un par statistiku, ja mēs pirms diviem gadiem uzstādījām mērķi, ka pēc trim gadiem, sagaidot 100 gadi, mēs būsim apmeklējuši un izglītojuši 1200 skolēnus, tad jau pēc pirmā gada mēs redzam, ka jau ir pārsniegti šie te rezultāti, un tas ir tikai Rīgā un Rīgas reģionā. Mūsu tādi tālējošāki plāni ir, kad šo kampaņu vajadzētu izplast pa visu Latviju, un tad jau, nu, mēs ceram, ka būs vēl plašāk tad izglītot skolēnu visā Latvijā. Paldies! Tas nav mans, tas ir jūsējais. Te laikam kaut kas sajūtas vietām, bet nu, mēs abas esam šeit. Jā, es ātri tad stāstīšu. Labdien, sveicināti visi, un es pieminu šobrīd festivālu Latvijas goda aplis, kas pēc savas būtības ir Latvijas 100 gadu svinības Latvijas novados. Tie ir 50 novadu šobrīd, 50 novadu pasākumi, kuros Latvijas goda saimnieki katrā novadā, vadoties no saukļa, mēs visi šeit esam Latvija, un šie goda saimnieki gaidīs goda viesus. Un, protams, katrā no nedēļas nogalēm, katrā šajā novadā tiks realizēts kaut kāds gaismas objekts, vai tā būs jaunrade ar multimediāliem priekšnesumiem vai staro Rīgas objekti kādos novados, bet, kā jau mēs te arī redzam, mūsu gads sākās no 18. novembra un beigsies 18. novembrī. Tātad šis ir goda apļa laiks. Šobrīd festivālā pieteikušies un piedalās 50 novadi, bet te es gribētu pievilst, ka mums šonedēļ bija saruna ar kultūras ministri un mēs spriedām par to, ka arī citi novadi, kuri šobrīd vēl nav šajā goda apļa sarakstā, ir aicināti pārdomāt un varbūt pieslēgties goda aplim, jo tad tādā veidā mēs tik tiešām visā Latvijā būsim nosvinējuši katrā novadā ar goda saimniekiem un goda viesiem nosvinējuši 100 gadi. Un te mazliet par pašu festivālu, par to varbūt citiem vārdiem sakot, kas ir tas, kas noteikti būs katrā novadā. Tātad mūsu simbols ir sakta, un mēs arī aicināsim katrā novadā izmantot it kā šo saktu kā simbolu, jo arī saktas ir ļoti dažādas, ir novadu saktas, saktas ir vēsturiski pamatotas saktas, kas aizstās ar kādu konkrētu vietu. Tātad gaismas objekti, ko es jau pieminēju, no staro Rīgas līdz staro Rīgai, goda saimnieki, kuri gaidīs goda viesus, goda saimnieki, kuri dosies ciemos pie citiem goda saimniekiem. Un te tā varbūt tāpēc arī šis ar vēstuli, ar roku rakstītā vēstuli, kurā mēs aicinām ļoti personīgi. Tātad mēs tiešām no cilvēkam apkārt sūtam šo uzaicinājumu piedalīties goda aplī. Un vēl es gribētu pieminēt Liepu. Mēs aicināsim arī uz tādām kopīgām akcijām, un, nu, kā mēs jau tagad zinām, ka Latvija ieskaujas ozoli, tad mēs aicināsim uz mātes dienu stādīt liepu. Un kādēļ tur ir rakstīts Latvijas 100. Gada hronika, tātad mēs visi tie, kas šeit dzīvojam, esam tie, kas rakstīs šo kroniku, un tādēļ arī visas Latvijas goda apļa aktivitātes tiks dokumentētas un apkopotas Latvijas 100. Gada hronikā. Paldies! Nevajag.
Labdien, mani sauc Sandra, es esmu Zālā vidas iniciatīvas Simts darbi Latvijai projektu koordinatora. Prezentācijas mums izrādās nav pazudusi, bet tas nav nekas, es ātri īsi izstāstīšu. Tā ir vidas iniciatīva, kur apkopo visus vidas darbus, kas tiks paveikti līdz Latvijas simtgadē. Tas mērķis ir apvienot šos darbus, lai, teiksim, blakus novadi zin, ko dara citos novados. Mūsu mājaslapā www.simtsdarbi.lv to visu var apskatīties. Mēs esam sapratuši, ka šo iniciatīvu ir vajadzīga tāpēc, ka tā savad kopā un vieno, jo mēs esam savaduši kopā cilvēkus, uzņēmējus, pašvaldības, skolēnus, vecākus. Šajā iniciatīvā arī daudz dažādas aktivitātes. Viena no tām ir, mēs braukājam pa pilsētas svētkiem, arī stāstot par šo iniciatīvu, aicinot cilvēkus tajā piedalīties, un katrs ir aicināts savu darbu pieteikt iniciatīvā, kuru pēc tam mēs ieliekam tādā interaktīvā kartē, kur katrs sevi var atrast ar fotogrāfiju, aprakstu un mērķi, ar ko tas ir darīts. Bija liels projekts arī Zao novada pašvaldības skolām, tika pieteikti ļoti daudz milzīgi darbi, kur jaunieši tika aicināti apsekot savu vidi, ko viņi gribētu mainīt un ko viņi gribētu tajā uzlabot. Un tas tiešām pārsteidza, jo šeit palīdzēja gan vecāki, gan omītis, opīši ar savām idejām, darba spēku, un darbi tiešām bija milzīgi. Un vienīgais, ko es gribētu aicināt, arī es skatījos, ka mums bija ļoti daudz interesantu darbu, ko jūs arī savās pašvaldībās veicat un novados, un katrs ir aicināts arī pieteikt šo kaut kādu interesantu vidas darbu, ko jūs veicat, vai tās ir puķdobis, vai, nezinu, īpaši apgleznotas vietas, pieteikt arī mūsu iniciatīvā, un arī jūs tiksiet, kā teikt, pievienoti mūsu vēstures grozam, kas tiks veltīts Latvijas simtgadēju vidas jomā. Paldies!